Labdien! Ceru, ka ar šo pavasari, kad viss dzied un plaukst, arī jūsu dzīvē ir jauna cerība, ticība un prieks dzīvot un rosīties. Šodien visiem, kuriem ir telefoni, mēs esam fotogrāfi, jo tas ir tik viegli uzņemt kādas fotogrāfijas. Bet šajā reizē tad gribētu padomāt, saistībā ar fotogrāfiju par izvēli un patiesību. Redziet, tad, kad mēs gribam nofotografēt kādu bildi, tad mums ir izvēles iespējas. Vai uzņemt visu, kas ir iespējams kadrā, vai izvēlēties tikai daļu to, kas mums patīk un kas būtu viss skaistāk. Un arī šodien ir daudz dažādu rīku un programmas, kā uzfilmēto vai uzfotografēto, ja mēs varētu pat uzlabot, lai būtu tā, kā mēs gribam. Un redziet, tas jautājums jau ir, vai mēs attēlā iekļaujam visu patiesību vai tikai daļu. Vai mēs izvēlamies iekļaut visu, arī to, kas mums nepatīk, vai izvēlamies iekļaut daļu, to, kas mums patīk. Un Bībelē apustulis Pāvils tur vēstulē korintiešiem saka šādus vārdus. Mēs tagad redzam mīklaini, kā spogulī. Jaunā tulkojumā ir, mēs tagad redzam neskaidri, kā raudzīdamies atspulgā. Tagad es atzīstu daļēji, bet tad atzīšu pilnīgi. Redziet, mēs jau esam tikai ceļā uz visu patiesību. Un tas liek mums arī būt uzmanīgiem, kaut ko apgalvojot vai sakot, ka tā ir absolūta patiesība. Ļoti bieži tas, ko mēs gribam apgalvot, ka patiesība ir mana subjektīvā uz doto laiku un spējam izprastā patiesība vai skaidrība. Un tas liek mums arī būt uzmanīgiem ar kādiem absolūtiem, kategoriskiem, subjektīviem spriedumiem, īpaši par citiem cilvēkiem vai situācijām, kas neskar mani. Bet Jēzus Jāņa evaņģēlijā saka, es esmu ceļš, patiesība un dzīvība. Neviens netiek pie Tēva kā viens caur mani. Un vēl Jēzus saka, atzīstiet patiesību un patiesība darīs jūs brīvu. Citiem vārdiem sakot, jo mūsu dzīvē ir mazāk patiesības, jo mēs esam vairāk saistīti, jo esam vairāk nebrīvi. Un jo esam dzīvē patiesāk un īstāk, jo varam justies brīvāki un tīrāki. Un tāpēc tas jautājums ir, ko tad mēs izvēlamies? Atklāt visu patiesību un līdz ar to arī to, ko negribam, vai kas nav tik skaists un patīkams, vai izvēlēties daļu no patiesības, to, kas ir skaists, kas ir patīkams, kas mums ir tuvāks. Tas lai ir šodienas pārdomu jautājums.